Re, viss ēters ir te! Kā atzīst speciālisti, grūtnieču vakcinācija pret COVID-19 pasargā ne tikai mammu, bet arī augošo bērniņu. Tomēr ļoti liels ir grūtnieču īpatsvars, kuras nav izmantojušas iespēju vakcinēties pret COVID-19, saskatot tajā riskus grūtniecībai. Un par tēmu šorīt plašāk vaicāsim ginekoloģei, Stradiņas slimnīcas sievietes un bērnu veselības klīnikas vadītājai Mairai Jansonei. Labrīt! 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 Pagājušā nedēļā tika ziņots, ka Latvijā no COVID-19 mirusi jau trešā nevakcinētā grūtniece gada laikā. Vīruss var skart jebkuru, tas nešķiro. Kādu ainu jūs iezīmētu par saslimšanu ar COVID-19 tieši topošo māmiņu vidū? Nu, pirmkārt, jāsaprot, ka grūtnieces nav zema riska pacients, kaut vai viņas ir jaunas lielākoties, viņas ir vidēji vai augsta riska pacients. Tāpēc, ka pati grūtniecības fizioloģija ar samazināto imunitāti, ar izmaiņām organismā augot dzemdēju un teiksim, traucējot plaušu normālu funkciju, kāda tā ir sievietēm, kuras nav grūtniecas, tas jau vien padara šīs māmiņas topošās par augsta vai vidēja riska pacientiem. Līdz ar to saslimšana, ja viņām COVID-19 viņa saslimst, nereti norit smagākā formā, un pat mēs zinām, ka Latvijā ir trīs māmiņas jaunās, kur dzīvības ir izdzēsuši šī slimība. Ja mēs runājam tieši par Stradiņas slimnīcu, cik daudz pie jums ir bijis grūtnieču, kuras nav vakcinējušās, un proporcionāli varbūt, cik lielai daļai tā slimības gaita ir pavisam viegla, cik vidēji, cik smaga? Nu, šobrīd tā proporcija varbūt ir vairāk kā trešā daļa ir vakcinēts pacients, jo mēs saprotam, ka tie 9 mēneši atpakaļ, kad Latvijā vēl šī vakcinācija bija tikko uzsākta, un liela daļa grūtnieču tomēr baidījās sākt vakcinēties, un daļai varbūt liekas, ka šobrīd viņas piedzemdēs un gan jau viss būs kārtībā. Ja? Tā kā šobrīd tā ir daļa, aptuveni trešā daļa, nedaudz vairāk, un ir arī pārslimojušās pacients, kurām ir tāpat šis pārslimošanas certifikāts. Bet, ja mēs skatāmies tās māmiņas, kuras stājas uzskaitē, ir liela daļa sieviešu, kas ir jau vakcinētas, un daļai māmiņu tomēr rekomendējamies arī šo trešo devu, jeb balstu vakcīnu, un ir jau vairākas pacientes, kuras to arī ir veikušas. Jūs minējāt šo 9 mēnešu periodu, pirms 9 mēnešiem vakcinācija mūsu valstī tikai sākās. Ja runājam par jaunajām māmiņām, kas ir tie ārstu ieteikumi, kurā brīdī, kurā no mēnešiem, grūtniecības mēnešiem, tad drīkst vakcinēties? Kā iesaka ārsti? Kā ir? Nu, būtībā nav nekādu pierādījumu, kad vakcīna, jo tā nav dzīva vakcīna, ja? Ka vakcīna kaut kādā nelabvēlīgā veidā ietekmētu pašu grūtniecības noris un mazuļu attīstību. Tā kā tā ir droši visos grūtniecības trimestros. Jā, mēs arī esam par šo tematu runājuši, un es zinu, ārsti saka, nu ir jābrīnās, ka topošās mammas baidās no vakcīnas, bet tajā pašā laikā nu, viņas, piemēram, nebaidās no Covid, jā, riskiem visiem. Kā jūs teiktu, nu, kas var būt tās sekas, tad, ja mamma nav vakcinējusies, un viņa saslimst ar šo Covid, vai viņa šo Covid var nodot arī mazulim? Vai tas galvenais riska faktors ir tieši viņas pašas veselība? Nu, būtībā man arī nav saprotams, kāpēc viņas baidās no šīs vakcīnas. Es domāju, ka tur varbūt ir nepietiekošs vēl izglītības darbs ar viņām, ja, un ir šī varbūt pretēji populistiskais uzskats, un kas arī daļā iedzīvotāji diezgan spēcīgs, ja, kad vakcīna var kaut kādus izraisīt nelabvēlīgi ietekmi uz mazuļu attīstību vai uz pašu grūtnieci. Tas absolūti nav taisnība, bet jā, ko var darīt Covid? Ja, pirmkārt, mēs saprotam, ka tā ir vīrusa infekcija, un kas var izpausties ļoti pat smagā formā pašai pacientei. Viņai var būt skābekļa bats, viņai var būt augsta temperatūra, kas noteikti ir nelabvēlīga mazulim. Līdz ar to arī ir augstāks bojājies risks bērnam grūtniecības laikā. Nereti smagā mātes stāvokļa vai vidēji smagā vai smagā mātes stāvokļa dēļ mēs esam ātrāk izraisījuši dzemdības vai arī atrisinājuši tās operatīvā ceļā, jo vienkārši gaidīšanas laiks nav bijis. Bērni ir neiznesti ar visām, teiksim, neiznesto bērnu problēmām, un ir arī vairākas pacientes, kurām ir
konstatēts, ka grūtniecības laikā Covid slimības dēļ šis bērniņš aiziet bojā mātes organismā. Jā, nu viens ir baidīšanās no adatas un baidīšanās no vakcīnas. No otras puses mēs varam arī lasīt ikdienā nereti stāstus, kā piemēram ārsti vai kāds ginekologs ir atrunājis topošo vai jauno māmiņu vakcinēties pret Covid-19. Kādēļ? Kādēļ pašu ārstu vidū? Nu, var novērot arī šādu situāciju, kad, ja iesaka pat atlikt vakcināciju. Nu, redziet, protams, ir atsevišķas situācijas, un tāda ir ļoti maz, kuru dēļ varbūt šī vakcīna nebūtu ieteicama vai arī jākonsultējas ir ar speciālistiem konkrētās slimības jomā, ja, cik droši ir vakcīna. Bet tās ir atsevišķi varbūt daži gadījumi tikai. Ja. Bet es domāju, ka viena lieta ir varbūt šo ārstu zināšanas nav pietiekošas, ja, un viņiem liekas, ja ir grūtniecība, tad neko nevajag darīt. Ja. Bet tas nav pareizi. Nu, un otra lieta, varbūt ārsts savu cilvēki ir dažādi, ja, un varbūt savu personīgo pārliecību pārāk, teiksim, popularizē grūtnieču vidu, un tas jau, manuprāt, ir, nu, manuprāt, tas ir noziegums. Tā ir viegla mērķa auditorija, kur šādi sasniegt? Es domāju, ka nē, bet ņemot vērā, ka grūtniece jau tā ir bažas, ja, par savu mazuļu veselību, un ja vēl kāds ārsts iesēja savu šaubas viņai, tad viņi varbūt izvēlās šo nu, nepamatoto ceļu. Un, teiksim, nu, protams, var no jebkā būt kaut kādas nelabvēlīgas sekas, bet tā traģiskā, varbūt traģiskais iznākums, kas draud saslimstot ar Covid nevakcinētam pacientam, ja, sevišķi grūtniece. Un tas nav samērojams, varbūt ar kaut kādiem nelieliem riskiem paaugstināt temperatūru, kas varētu būt pēc šīs vakcīnas lietošanas. Jā, mēs, man liekas, diezgan plaši jau iezīmējām to drūmāko galu, kas var notikt, bet varbūt tādā gadījumā, kas nav arī tik smags, ir pret tādām praktiskām lietām. Ja jaunajai māmiņai ir šis Covid, viņai piedzimst bērniņš, vai viņa tādā gadījumā tiek atšķirta uz kaut kādu laiku no tā bērniņa, un ja nē, tad cik liels ir tas gadījums skaits, kad viņa nodot šo vīrusu arī zīdēnītim? Nu, pirmkārt, viņas, ja vien var, mēs neatšķiram. Izņemot situācijas, par kurām mēs jau arī runājam, ka slimnīcā ir arī pacients, kurām ir ļoti smaga Covid gaita. Viņas vienkārši ir pārāk slims, lai rūpēt tos par šo mazuli. Ja? Mēs cenšamies neatšķirt. Un konkrēti tieši, teiksim, pārneses grūtniecības laikā Covidam mēs neesam novērojuši. Ja? Bet viņi var inficēties, protams, no mātes tālāk šis jauns mušais. Nu, kad, nu, to, tad saliekot punktus uz zi, no jūsu puses vēlreiz tie būtiskākie akcenti. Kādēļ vakcinācija pret Covid-19 grūtniecēm ir ieteicama? Nu, pirmkārt, tāpēc, ka tas pasargā no smagas saslimšanas un no mirstības, kas arī ir bijusi Latvijā. Un es vēl ieteiktu apdomāt, ir gripas sezona, arī gripas vakcinācija grūtniecēm ir vajadzīga, nepieciešama, jo tā tāpat pasargā no letāliem iznākumiem un smagas slimības. Un starp citu var vakcinēties arī vienlaicīgi ar gripu un ar Covid vakcīnu. Mēs sakām lielu paldies par to, ka šajā spraigajā laikā atradāt arī iespēju nākt un skaidrot, jo es tiešām ticu, ka arī šāda saruna un speciālistu ieteikumi vienmēr uzrunā kādu cilvēku, kurš varbūt līdz tam nav to vēstījumu sadzirdējis, un tādā veidā jūs arī izglābjat dzīvības. Paldies jums liels. Paldies arī par sarunu ginekoloģe un Sradiņas slimnīcas sievietes un bērnu veselības klīnikas vadītāja Maira Jansone šorīt pievienojās mums uz